Kad man bija 35 gadi, kad mans urologs saka, ka man nav daudz laika atlicis šajā pasaulē, ja? Man ir tagad mērķis, varbūt tikai tāds neliels mērķis nodzīvot līdz 50 gadiem. Es sev uzdod to jautājumu, kāpēc es paliku dzīves? Ja godīgi, es vispār neesmu paredzēts šajā zemē dzīvot, jo man izvilka burtiski no tas... Ar tādu medicinu tajos laikos, tas ir tiešām brīnums, ka es esmu dzīvis un dzīvoju jau 41 gadu. Jo lasīju to visu vēsturi, ko es varēju tur salasīt tajā arhīvā. Un, nu, es, protams, visu safotografēju. Un, tur, kas bija ar roku krieviski rakstīts, to es nevarēju izburtot, bet tas, kas ir tikai rakstīts ar rakstām mašīnu, tad to es kaut kā... Nu, gāja smagi mani bija vispār. Es pēc dzimšanas 82. Gadā novembrī es gandrīz vai nomiru. Nu, visādi ir bijis tur. Tur tiešām ir garš saraksts. Man tur ir visādas diagnozes. Lika, ka es biju ar antibiotikām, it kā aklis bijis palicis. Un, nu, diezgan briesmīgas lietas ir. Bet, nu, es tiešām brīnos, ka es esmu dzīves. Tā ir iedzimta kaita. Vienīgais, ko es esmu meklējis arhīvā, to patieso informāciju. Un es vienkārši gribēju saprast, kāpēc manai ģimene tieši ar manim tā ir noticis. Jo, nu, kāpēc tā notika? Nu, man ir vislielākais aizdoms, ka es priekšlaicīgi dzimis. Jo tāds seks var būt tikai... Nu, Ja auglis nav attīstījies līdz galam, vienkārši. Jo, kad embrijs, urīnvads un zarnu trakti ir kopā, attīstoties viņš pa lēnām, tā kā atdālās. Man tas process laikam neaizgāja īsti līdz galam, tāpēc tāda patoloģija arī piedzīmi. Urīnpūslis neeksistē, viņš bija miris, niere viena jau bija beigta, otrajā niere sāka krāties urīns un fiksē vajadzēja kaut ko darīt. Jā, jo, un tad tu, es vispār nezināju, ka tajos laikos tādu stomu varēja izvadīt. Tāpēc es saku, tas ir brīnums, kur tas zīdainim kaut ko tādu fiksi varēja izdarīt. Protams, nu jā, man tā rēta, pati pirmā rēta viņa ir pa vidu, bet nu... Nu, es nezinu kā, es gribētu redzēt to ārstu, kur satiek to ārstu, kur to darīja, bet nu, lai cik es laikam saprotu, viņa laikam vairs nav šai saulē. Tā kā pilnīgi iespējams, ka es viņu... Nu, piedzīmu. Taisnā zarnu, viņai bija gals ārā, ja, to man 98. Gadā vispār likvedēja. Ja, nestrāda man vēdara izēja arī nav tāda, ka parastiem cilvēkiem. Tas smērēšana, tāpēc man Zviedrijā tika taisīta otra stoma. Visa mana dzīve kardināli mainījās, pateicoties Zviedriem. Tiešām internetu skolā, kurā es mācījies Jelgavā, Viņam bija sadarbība ar kaut kādu zviedru organizāciju. Ja, 90. Gados tie zviedri tur palīdzēja visādi tur tajai skolai. Nu, pateicoties viņam, es nonācis tādā situācijā, ka man uztaisīta operācija Zviedrijā 96. Gadā. Un tas kardināli man dzīvi mainīja. Es varēju beidzot dzīvot kā cilvēks. Jo bērnība man bija briesmīga tieši tāda, es nevienam nenovēlu, jo tajos laikos nebija ne stoms, nekā nebija. Tad tu tā autiņu sliķi, urins visu laiku tek, tev ir jāmaina, tev bija pašam ir jāmazgā. Man bērnu nama speciāli uz nakti deva nedzert, lai mazāk urins tecētu un visādi, nu, visādi brīnumi piedzīvoti. Līdz 13 gadiem es staigāju pamperos. Ja, tāpēc man skolā bija iesauka pampers. Pirmkārt, mana māte atteicās. Mans tēvs esot bijis kaut kāds tur baigais prapašiks, kā krieviski saka. Nu, tas armijas cilvēks, kuram tajos laikos bija diezgan liela vara. Nu, cik man stāstīja, mana māte mēģināja man barot ar krūtim, ja, kad es vēl biju piedzimis. Bet kas tur notika, kāpēc viņi no maniem atteicās, to es nezinu. Ja? Bērnama vairāk vai mazāk, es jau biju tāda bērnama tajos laikos.
Daudzi jau nesaprot, kas tas ir un kas ir. Tur vienkārši viss kaut kā dzīvojas. Tur bija, protams, es biju ielikts vienā bērnā, kur pilnīgi visi garīgi slimi, visādām garīgām atpalīcībām. Talsos ir tāds pansionāts, jā. Tā bija reāli, man tā bija rītīga ēle, jo tur, nu, jebkādu veidu cilvēku tiesību pārkāpumu notiktu, jebkādu tajos laikos, es nezinu, bet mūsu laikos tas kaut kas tāds. Kā es emocionāli tam tik pāri? Nezinu, ja godīgi es pats ar to aizdomājos, kā es tam tikai pāri. Vienkārši dzīvoju, laikam tāpēc, ka man pašam savu galvu. Es īsti neklausījos, ko saka, kā. Kaut kā vadījos pēc kaut kā, nezinu. Pirmkārt, jau laikam es emocionāli tam te pāri tiku, ka es redzēju 96. Gadā citu pasauli, tā bija Zviedrija. Man likas, ka tā ir pilnīgi cita pasauli. Ja tur bija tāda medicīna, tur bija tā attieksme un viss. Tas kaut kā man palīdzēja un bija blakus pareizie cilvēki tajos, tie Zviedri, kas man palīdzēja. Es esmu bijis Zviedrijā trešais izmēģinājums trusītis no Francijas. Autori esot Francijā kaut kur. Iespējams, arī franču ārsts tur ir piedalījušies tajā Zviedrijā. Protams, tika vakta nauda, kaut kur dienas avīze arhīvā var atrast. Tika sižeti taisīti un rādīti panorāmā. Iespējams, ir rādīts, ka es lidmašīnā, ka man tika ziedota nauda uz to operāciju. Ir bija kaut kur var atrast, iespējams, arhīvos. Televīzijas. Nu, Zviedrijā uztaisīja vienkārši to, lai nav tas smērēšanas. Zini, kas ir smērēšanas? Cilvēkiem, kad nav taisnās zarnas gals, cilvēkiem viņam aiztaisas ciet un viņam tur krājas un pēc vajadzības viņš nokārtojas pa lielam. Ja? A man visu laiku tas plūstoši notiekas, un tev visu laiku netīrs bikses, netīrs dībens, un tev visu laiku... Un tu to procesu nevar apturēt, tas vienkārši dabiskā ceļā visu laiku notiekas. Un tu nevar, jo nav tā saturēšana. Nu, Zviedrijā uztaisīja tā, ka es ielieku katetru tajā resnajā zarnā, pusotru litru nātri hlorītu, ielaižu iekšā resnajā zarnā un 40 minūšu laikā nokārtojos. Viss, kas tajā resnajā zarnā ir, tajā brīdī viss aiziet prom un tu uz divam dienām praktiski var aizmirst par to lietu. Dzīvo tālāk. Protams, mēdz būt visāds kaut kāds aizturēšanas ir visādi, ka tur... Bet, nu, tā tas... Nu, no tā laikā es dzīvoju, ka cilvēks es atgriezies. Jo man bija vēl iespēja, ļoti liela iespēja nokļūt apakai, kad es beidzu internāta skolu. Man bija iespēja, atkal bija apsvērums mani atkal likt pieaugušo bērnu pansionātos. Jā, un tad tajā mirklī tā bija man tā lielā vilšana, ka Zviedri to atbalstīja. Jā. Tā man bija liela vilšanas, un tāpēc es sev pierādīju, ka ne tā nebūs. Tā lieta neies cauri, un es satiku viens jau, kas man burtiski no tā lēmuma tika paglāba mani. Tā kā. Man tālāk bija grūtāk, kad es jau biju pusaudzis 20 gados, kad gribēju, kas saka. Internāta skola tev bija jābūt vilku barā. Tev bija jāspēlē pēc kaut kādiem noteikumiem, jā, un tev vajadzēja pielāgoties. Tur tā notiek tajās internāta skolās. Bet, kad es sāku pastāvīgu dzīvi, nu, tad jā, tad ir bijis visādi. Depresijas un viss šitais. Strākāk jau gājis, kas, zinu, ar meitenēm. Tas tam kompleksam, tam visam komplikācijam, jo tu... Tas jau viss bija trakāk. 20 gadi, kad man bija 20 gadi, tas bija viss trakākais, jo tu gribēji būt tā kā visi pārējie manā vecumā. Es, kad arī mācījos Rīgas tehniskajā koledžā, ja, kaut gan tur... Nu jā, tur kaut kā arī tajā visā barā gribēju. Bet tur brīnumainā kārtā mani pieņēma, jo neviens nezināja lielāko daļu, ka man ir tāda slimība. Kad bija jauns, tad man bija grūtāk, bet tagad jau es tā baigi neiesprings, jo es
Es saprotu, ka ir lietas, ar kurai iesamierinās un kuras tu vari darīt un kuras tu nevari vairs darīt. Ja? Tāpēc es baigi ar to galvā neskrien sienā vienkārši. Jo, nu, veselības ziņā nu, visādi ir. Hroniskas iekaisums, baktērijām cīnos katru dienu. Kā no bērnības lietoja antibiotikas, tā es lišai pašai dienai ar viņam. Tāpēc, diemžēl, cīnos hroniskiem iekaisumiem, jo infekcijas vienmēr ar to man ir jāsaskarās. Un, diemžēl, nu, antibiotikas man paliek. Man tabuls iedarbība, jo viņas pierod. Pie baktērijas pierod pie antibiotikām un paliek katru gadu grūtāk cīnīties, diemžēl. Vienīgais, ka jūtu vecāks, ka palieku vecāks. Un, diemžēl, sāk parādīties jaunas blaknes nāk viss, jo vairāk ir jāsako līdz veselībai. Jo, diemžēl, mana niera, man jāsako pirmkārtēji nierei, kura man tā pēdējā ir, no kuras pat taisnā nāk tas urīns. Viņa, diemžēl, jebkurā laikā var sākt atteikt strādāt. Bet pašlaik, paldies Dievu, viņai pielāgojusies tiem apstākļiem, jo atceros, kā kad man bija 35 gadi, ka mans urologs saka, ka man nav daudz laika atlicis šajā pasaulē, ja. Ja, nu, pat ārsti brīnās, kā tā niera vispār. Es tagad nesen biju pie nefrologa, ja, viņi arī nesaprot. Bet tā niera pielāgojusies. Es saprotu, ka tas ir pret dabas likumiem notiekas. Jo parastam cilvēkiem, ja kaut kas tam līdzīgs būtu nierē, ja, tur es nezinu, kas, kāds seks tam cilvēkam būtu. Protams, man piedāvāja ar nefrostomu, laikam viņš saucas, ja. Nu, otrā pusē lika katetru iekšā, to, un staigāt ar to katetru vienkārši, lai glābtu. Nu, visdrīzāk pie tā es vēl nonākušu, kad vajadzēs glābt reāli to nieru. Ja. Pašlaik nieru filtrē un funkcionē ļoti labi. Būtība ir ar to nieru ir tā. Normālam cilvēkam nierē urīns neusturas. Tas, kas saražojās, momentāli notiek urinvāta kanālā un urinpūsli. Tur viņš arī krājās. A man urīns visu laiku nierā atrodās. Kaut kāda iemesla dēļ, tas, es nezinu, man te it kā mēģināja vēl paplašināt kaut ko, bet kaut kāda iemesla dēļ, tas urīns līdz galam netek ārā. Viņš neiztukšojas, un tajā nierē tas urīns visu laiku stāv. Un jā, es, tāpēc man ir diezgan daudz, nu, kā teica pēdējais nefrologs, 2 litrus, nu, vairāk nu, nav vajadzības man līdz kā lietot. Bet lai tas urīns visu laiku mainītos, man būtu iedzert daudz šķidrums. Jo, ja tas urīns stāvēs uz vietas, tur ir ideāla vieta baktērijām. Tad viņš tur vienkārši lielā tempā var sākt vairoties. Nu, ar to es arī tā cīnos vienkārši. Tā man niera, kā man teica, kā man saka ārsti, man niera tā kā bumba. Viņa nav normāla un viss, bet nu, viņa ir pielāgojusies. Un, kam, un nefrasomā es atteicos, jo es ļoti daudz runāju preti ārstiem, jo daudz esam medicīnas saskāries, es esmu redzējis visu medicīnā savā dzīvē un esmu pieredzējis. No malas ļoti daudz redzējis, ja. Es nevienmēr piekrītu, ko man ārsts saka. Galu galā tas ir mans kermens un es uzskatu, ka ja būs vajadzība, es pieņemšu, ja nebūs vajadzība, tad es nepieņemšu. Nu, pēdējais gadījums ar to 18. Gadā man atklāja urīna pūsli, kurš jau ir miris, ja. Kaut kādus veidojumus, tā kā audzēja pie aizdomas paņēma, tur knapi paņēma to usējumu. Nu, ziniet, jā, tur it kā vajadzētu griezt ārā, to urinu pūsli ņemt ārā, bet es saku, kā būs ar manu dzīvi un visu, jo būtiski, nu, nu, kā saka, kā es sev uzskatu, nu, no kropļa pataisīs vēl lielāku kropli, saprotiet, jo un ja man urologs, onkologs negrib to operāciju taisīt, bet tikai piedāvā atbildību uzņemties uz sevi, es atvainojos, es arī neuzņēmos. Jo, bet nu, paldies, ja tas nebija ļaundabīgs audzējs, tāpēc es nolēmu neko nedarīt un viss.
Jo, ja man ārsts, saprot, Zviedrijā bija tā, ka Zviedrijā man ārsts visus sīki un skaidri stāstīja. Viņš man sēdēja pie galda, zīmēja zīmējums. Viņš parādīja man plānu, kas un kā, kādas seks būs, kādas nebūs. Viss. Protams, ārsts nekad nedos 100% garantiju. Bet, ja man onkologs vispār tikai stāsta briesmi stāstas, ja tā ir komplicēta operācija, ka tur varbūt šīs un šīs un tas, nu, bet es tiešām es atvainojos, es pēc to neparakstos. Tā es, nu, tāpēc ir jāpieņem dažkārt pašam savu lēmumu, jārunā pretī ārstiem, jo mūs... Man nepatīk medicīnai, ja drīkst pa ārstiem, man nepatīk medicīnai tas, ka mūsu ārsti nekontaktējas ar pacientiem. Viņi domā paši, kaut ko savā starpā, kaut kāds seminārs rīko, kaut kāda koncīlija, kaut ko, bet ar pacientu nerunā. Viņi atnāk jau ar gatavu rezultātu, mums ir šitais un šitais. Es saku, bet atvainojies, bet kur ir tāda kaut kāda garantija, kaut kas kāds? Tad vienkārši, un tāpēc ir, dažkārt ir jārunā pretim. Kaut gan es neesmu ārsts, bet man arī tomēr ir tiesības zināt, ko viņi plāno darīt. Tā nefrastoma nav labākais risinājums, tas ir svešķermes, tas ir katetrs. Un tajā katetrā laiku veidojas gļodas, ja viņa stāv ilgi, viņa gļodas sāk krāties, un tur var veidoties infekcijas smagas. Un es to arī neparakstos. Nieri ļoti... Man piedāvāja, es arī nesēju kādu katetru 24 stundas, it kā pašā niera ielikt caur stomu. Nu, niera nepieņēma. Kaut kāds sāpes parādās, un tad es vairāk pa 24 stundām to katetru izturēt nevaru. Es ņēmu ārā un viss. Piedāvāja vēl it kā tecināt ārā ik pēc kaut kādā laika, lai tai nierei, jo iztecina to urināru, tad tā nierei tukšs. Nu, cik tur var palikt tukšs, jo ja tu iztecini visu urīnu ārā, to, ko es varu dabūt tā katetra ārā, tur pus litrs ir urīns. Tas nav pilnīgi normāli, jā. Bet es arī tādu, arī to es mēģinājis, bet nu, situācija, nu, nierei kaut kas nepatīk, viņi sāk spazmot, un man sāpes slieksnis ir ļoti zems. Es neciešu, ja man kaut kas sāp vai kaut kāds diskomforts ir. Ja tā niera sāp, tad diezgan nepatīkami. Pretīgs sajūta ir diskomforts, ja tā niera spazmo. Nu, ir kaut kāds, ir sāku zaudēt kaut kādas darba spējas. Kaut kāds muskuļs sāps, es tagad meklēju atbildi, kāpēc tā notiek. Nefrologs saka, tas nav no nieras. Tad es vakar biju tieši pārbaudīt resnās zarmu. To izmeklēju. Nu, jo zarnu skrīnīgs parādīja slēptās asins, domāju, ka man ir onkoloģija. Paldies Dievam, tas nav piepildījies, bet nu, varbūt, ka ir arī kolīdzs, uz ko man tagad ir jāgaida atbildi. Nu, ir kaut kas man nomāca visu laiku, un es uz to, un es esmu tāds cilvēks, ja man kaut kas nomāca, tad es meklēju atbildi. Pašlaik es nevaru atrast to atbildi. Visi es izmeklēju, un man ir liels problēmas ar ēšanu. Tas ir viens, kāpēc man tā notiekas. Tagad pie speciālistiem ir jāgaida pusgadu, kameram tu pie viņa tiec, jo es princips pēc vienkārši pa savu naudu neiešu. Es atvainojos, es valsti maksāju nodokļus, man nav jāmaksā no savas kabatas medicīnu. Nu, te es spies gaidīt pusgadu. Gadu ievajag, ja, protams, nav nekāds ārkārtējais gadījums. Bet tā, nu tā, pašlaik tā, visādi ir. Ja tev to nieri ir, tad tā, ja tev tāda slimība ir, tad ir garastavokas svārstības. Ir arī mentāli citreiz visādi kritumi. Tā kā, bet ar to es tieku galā, es vienkārši ieskaidu, labi, šodien man ir slikta diena, rīt būs labi. Tā arī bieži vien notiekas. No rīta pamodīšos būs normāls varbūt. Tā kā visādā to. Man nav vieglas raksturs, jā. Tāpēc es arī pieņēmu lēmumu dzīve dzīvot viens. Man nav ne draudzens. Tikai kaķi man ir visi. Blakus cilvēku. Kādu. Es nevaru iedomāties dzīvot ar kādu. Tā kā. Nav man vairs plānu. Jo es esmu realists. Es katru dienu gatavojos pašam ļaunākajam. Man jābūt gatavam, jo
tas morālais. Es nedzīvoju ilūzijās. Es apzinos, ka es... Mani tagad mērķis varbūt tikai tāds neliels mērķis nodzīvot līdz 50 gadiem. Tas ir, es tā pakāpeniski, jā, bet, nu... Redzot, kā mans kermens uzvedās, kāda ir, nu, es stipri sāku šaubīties par tiem 50 gadiem, bet, nu, mēģināšu darīt visu, lai tā sasniegtu to mērķi vienkārši. Vairāk es tiešām... Nu, nav man, man nav, materiālā ziņa man nav vairs mērķi. Es kaut kā vairāk sāku jau domāt, vairāk filozofiski sāku dzīvot kaut kā. Mēģinu atrast mierinājums pats to garīgo mīru sevi, jo es cenšos. Tāpēc es neplānoju baigi daudz tagad vairs. Kāda jēga plānot, ja tu zini, ka jebkurā brīdī var kaut kas noiet greizi. Tam ir jābūt gatavam. Man ir jābrīno tas, ka cilvēki, piemēram, tam nekad, man cilvēki vienmēr domā, ka mūžīgi dzīvos. Ka cilvēki vienkārši pa tādām lietām pat nedomā, bet es tā par to domāju. Tas, kā es no bērniem es pilnīgi dzīves palicis. Tas, kā es dzīves paliku, jā, es sev katru dienu uzdodu jautājumu, kāpēc? Jo es sev uzdodu to jautājumu, kāpēc es paliku dzīves. Jo man gribas kaut ko dzīvē, kaut ko gribētos dzīvē, kaut ko tādu lielu izdarīt, tādu neaizmirstamu. Negribas dzīvot, kā 90% cilvēki dzīvo šīs pasaules. Es gribu kaut ko lielu, bet nu, es sapratu, ka es esmu tik tas pats parasts mazs cilvēciņš, kas tikai strādā, pelna naudu. Nu, cenšas izdzīvot, kas saka. Gribētos jau būt labāk, lai ir. Bet tā kā es galīgi sūzēties, nē, noteikti nē. Es esmu apmierināts ar savu dzīvi. Man valsti piešķīrusi dzīvo. Man ir jumts virs galvas. Un mājās ir dzīvnieki, kaķi, kas man gaida. Nu, ko es gribētu vairāk? Nu, vairāk, mazliet vairāk pelnīt, jā, bet, nu... Gribētos, protams, kā jau normālam cilvēkam gribas ģimeni izveidot. Bet es to pa to vairs nedomāju. Es vienkārši cenšos ar to sadzīvot, jo man ir cita filozofija uz dzīvi. Agrāk, es atceros 20 gadus apakaļ, kāds es biju. Ja? Es biju romantiķis. Es cerēju, ka pasaule mainīsies uz labo pusi. Ja? Man bija cerības, man bija sapni. Mēs dzīvojām tajās 2000. Gada sākuma. Tas bija periods, kad bija kaut kāda cerība. Ja? Bet viss manā galvā mainījās 2022. 2024. Es zaudēju ticību cilvēcai vienkārši un visu. Un es vienkārši tagad tikai domāju pats par sevi. Pārāk, kas saka, jo pasauli es mainīt nevaru, tāpēc vienkārši cenšos pats dzīvot. Kā ir tā, kā dzīvo, kā iestājies vienkārši, jācer, kā būs. Man personīgi es cenšos darīt, lai mani maksimāli labi, bet nu, tas, kas notiekas apkārt, man, protams, neizraisa nekādu sajūsmu.